Lins un vilna ir tie materiāli, kas ir vistuvākie un dabiskākie mūsu videi un laika apstākļiem. Tie runā un saka priekšā, kādam jābūt apģērbam. Tam jābūt lakoniskam, vienkāršam un funkcionālam, jākļūst par tavu otro ādu. Esam neliels ģimenes uzņēmums. Šujam vilnas jakas, vestes, mēteļus, kleitas, kā arī lina kleitas un svārkus. Pārsvarā izvēlamies pelēko, melno toņu paleti, kā arī balto un kādu citu krāsu akcentu. Bez tam vēl piedāvājam izšūtus vilnas zābaciņus pašiem mazākajiem, šūtas lellītes un mazas auduma somiņas. Ikdienā mūsu izstrādājumus var redzēt latviešu dizaineru veikalā Baltic Space, kas atrodas Dominā, Kalnciema kvartāla tirdziņos, dizaina tirgū, kas notiek reizi mēnesī sapņu fabrikā. Tuvākais būs 13. maijā. Regulāri piedalāmies Brīvdabas muzeja rīkotajos pasākumos, kā arī Latvijas lielāko pilsētu svētkos un gada tirgos.